Labdien, dzīvības skatītāji! Šodien mums studijā ar VQBlock ir ļoti interesanti, jo mums šeit ir pievienojies Arno Junzens. Šodien nevis kā neatkarīgās rīta avīzes kultūras nodaļas vadītājs, nevis kā literatūras zinātnieks, nevis kā Latvijas televīzijas raidījuma 100 grami kultūras vadītājs, bet gan kā dzīvītes raidījuma dalībnieks. Jo Arno ir sarakstījis grāmatu Gardo vistiņu nedēļa, un es ar lielu prieku teikšu, ka Arno, mēs esam mainītām lomām. Pirmkārt, kā tavu grāmatu to tapšanu ietekmējis tas, ka tu ikdienā tiecies ar rakstniekiem, ar literātiem, runā par dažādiem procesiem, noteikti pēc tam to arī analizē? Godīgi sakot, nekādu neietekmē, jo tā grāmata, viņa jau top kaut kā individuāli, ne jau, ka tu tur sarunā ar kādu rakstnieku kaut ko, un pēc tam meties mājās un kaut ko tur noraksta viņa idejas. Tas būtu, pasaka, Dievs, kaut kā pilnīgi nenormāli, bet es domāju, ka katram, kas raksta, droši vien ir kaut kāda iekšēja nepieciešamība to darīt. Bet tev jau ir arī kaut kāda iepriekšēja publicēšanās pieredze? No savu laiku man bija tāda ļoti nopietna grāmata, tā saucās Somijas literatūra Latvijā, bet diezinu, vai viņi kāds ir lasījis, jo to, man liekas, var izlasīt tikai kādu literatūru zinātnieku, kam tiešām tas ļoti interesē, nevis varbūt vienkārši lasītājs, kuram interesē interesantākas lietas. Bērnu grāmatas vairākas ir bijušas, bet kaut gan vispār jā, varbūt, ka tie bērnu lasītāji, kas to pirmo grāmatiņu lasīja, tagad ir jau pietiekami izauguši, lai lasītu šo grāmatu. Tomēr, Arno, varbūt ir kāds cits iemesls tavas grāmatas tapšanai, jo, manuprāt, ir ļoti asprātīgs grāmatas vāks. Mums visiem zināmais brīvības piemaniklis, mūsu zināmā Milda, bet šoreiz zvaigznes nav virs galvas, bet es teikšu tā, Mildai pie kājas. Viņi ir arī saķēruši šausmās galvu. Kādēļ tāda izvēle? Es rakstu par 90. Gadiem, un 90. Gadi, man liekas, ir skaistākais laiks no mūsu paaudžu dzīvē noteikti, bet tas vienlaiks ir arī, zini, tā valodas kļūda, kas saka briesmīgi skaists, bet šeit nav tā valodas kļūdas, viņš ir tiešām briesmīgi skaists laiks, jo tur notika visādas briesmīgas arī lietas, bet vienlaiks tas bija ļoti skaisti, mēs atguvām neatkarību, it kā viss notika, mēs veidojām valsti, bet kā tu atceries, ļoti daudz cilvēku dzīvoja šausmīgā nabadzībā, notika naudas reforma 1:200, ja, tur samainīja kaut kā dīvaini, to viss palika nabagi, saņēma ļoti mazas saldziņas, un tad bija tāds brīdis, ka tev tiešām bija 5 dienas līdz algai palikušas, un tad domāji, cik tu kartupeļus tur var atļauties uz tām 5 dienām. Un tajā pašā laikā bija tāda... Visu iespēju laiks, jo bija, atceries, taču mums bija viens nesekmīgs juridiskās fakultātes students, kurš kļuva par ministru. Mums bija cilvēks ar sliktu vidusskolas izglītību kļuva par bankas prezidentu. Ja? Protams, tā banka aizgāja pa burbulu, un viss tur notika. Bija tie kaut kādi vīri tādās treniņu biksēs un aveņu krāsas žaketēs, kas brauc tādiem veciem sarūsējušiem BMW, un viņi bija tad pilnīgi... Baltās zeķēs, jā. Neatņemam mūsu kultūras sastāvdaļu. Tieši tā. Un daudz tādas lietas notika, un, teiksim, ja mēs tagad kaut kā sāktu analizēt, droši vien jau, mēs jau paši arī tā kā to pieļāvām, bet ko mēs tagad, ko mēs sev vainosim, labāk pasmiesamies par to, man liekas, ka tā ir tāda veselīga pieeja. Es zinu, ka tagad absolūts bestsellers ir tāds Jonasa Jonasona, simtgadnieks, kurš izkāpa pa logu un pazuda zviedru autors, arī debijas romāns. Pat Vācijā Špīgala topā pirmajā vietā jau ilgi. Es to grāmatu lasīju, es smējos ik pa laikam. Un man jāsaka, ka tieši tāpat, Arno, es smējos lasot tavu grāmatu. Es lasu, un man jānoliek, un jāpasmaida, un nāk asociācijas, atmiņu asociācijas. Tu teici par tiem kartupeļiem, bet es atceros, kā uz tagad Brīvības ielas, tur pie Matīsas tirgus bija veikals dārziņu. Un ieveda banānus. Un tā bija liela laime, ja varēja sagrabināt. Un tādus galīgi jau brūnus, tos, ko ārā met, ja, pirka un deva bērniem, jo viņi jau bija ēdami. Tu lasi un tu izdzīvo vēl vienreiz tos trakos laikus. Jā, un aksmiekli. Es nolasīšu fragmentu no stāsta, kā pensionētā skolotāja Minna Kārklis kriminālo autoritāti uzmeta. Iedomājieties vien šo skatu. Policijas dežūrdaļā ierodas sirma pelēka večiņa lētās drēbēs un paziņo, ka iesaistījusies afērā ar mērķi izkrāpt no bankas $1,5 miljonu. Turklāt, tagad viņas sabiedrotie grasās večiņu nogalināt. Gatavais sviests. Arno, naudas izkrāpšana, mahinācijas večiņas nogalināšanas, tā ir tikai daļa no tēmām, par kurām tu raksti Gardo vistiņu nedēļā. Saki, šeit uz grāmatas vāki ir teikt 7 bandītu laika stāsti. Mēs jau sākam runāt par šo laiku. Kā
kādēļ tieši bandītu laiku? Nu, tāpēc, ka tā ir spilgtākā zīme, tās aveņkrāžas žaketes un tās baltās zeķes. Un man liekas, ka nu, tas bija tik stulbi un tik, es nezinu, nu, Tarantino to nespētu, man liekas, nofilmēt. Un tieši tāpēc man kaut kā gribējās, nu, arī, lai būtu lasītājiem interesanti un lai būtu tāda kriminālā intriga. Un šis stāsts, starp citu, nu, man liekas, viņa ir vienīgā pozitīvā varona manā grāmatiņā patiesībā. Un man ļoti prieks, man visu laiku bija dusmas, nu kā, nu, Banka Baltija, tik daudz cilvēku zaudē to naudu, nekādu nevar viņiem atdot to naudu. Es domāju, labi, es vismaz uzrakstīšu vienu stāstu, kur vien pensionēta latviešu valodas skolotāja apkrāpja šo te trādi rīdi banku, ja, un vēl apkrāpja tas kriminālās autoritātes, kas viņu patiesībā tur grib apzakt un nogalināt un visu pārējo. Ja. Nu, tiesa, viņa nebija iniciatora tajai apkrāpšanai. Viņa, viņa bija fakta priekšā, viņai bija jāglāba savu dzīvību, un tad viņa izdomāja, ko darīt. Un es ļoti labprāt nu, novēlu, lai viņa tiešām tajā Malibu pludmalē pēc tam varētu mierīgi tērēt to miljonu, un man liekas, tas būtu skaisti, ja Latvijas pensionāri varētu visi tā atpūsties. Un, nu, kāpēc vismaz nepafantazēt? Tas stāstā ir vieta, kur Minnai ir jākāpi mašīnā ar naudu un viņu tur nožņauks. Un es lasot, es nevaru atcerēties, kurā darījumā tas bija, bet arī man bija tāda situācija, kad braucot pie notāra, man teica, mēs piebrauksim ar mašīnu un tevi aizvedīsim. Un es skaidri zināju, ka es nevienā mašīnā nekāpšu un pāri pa Daugavu pa tiltu nebraukšu. Bija kāds rakstot Arno kā rakstnieku valodu? Ļoti, ļoti viegli un labi lasām. Es ar tādu prieku esmu kādreiz lasījusi tikai žurnālu Dadzis. ja? Dzīva, sulīga valoda, tur netrūkst arī trāpīgu un nu, jā, tādu ielas vārdu, bet nekādā ziņā es Arno nu, neteiktu, ka viņš šeit ir bijis rupš, viņš ir centies maksimāli dabīgi parādīt savus personāžus. Jā, dažādas epizodes par lētcīgiem ļaudiņiem, pirkumiem un darījumiem. Piemēram, stāstā kādā tumšā pusnakts stundā paranormāla dēka ar sliktām beigām. Kā tiešās pārdošanas menedžeris ievērtē savu darbiņu, atļaušos nolasīt īs fragmentu. Jau no paša rīta prezentācijā noplukušā provinces tautas namā gluži negaidīt izdevās noandelēt bariņam lauķu, veselu blāķi ekoloģiski tīras aitvilnas gultas komplektu. Es biju pārdošanas dievs un guru. Polijā par grašiem iepirkta draza lēticīgajiem tautiešiem tika iesmērēta kā augstvērtīgs Šveices produkts. Ar no personīgā pieredze? Atzīšos. Piedodiet, mīļie skatītāji, bet bija arī manā dzīvē tāds laiks, ka nu, vienkārši vajadzēja ēst un darbu nebija. Un, faktiski darbs bija 40 lat alga bija zinātniskā institūtā un universitātes rektors par radio stāstīja, ka Latvijas zinātnē ir liela perspektīva. Un skaidrs, ka vajadzēja uzturēt ģimeni un es nu, izmisīgi meklēju. Vienīgā vieta, kur ņēma brīvu, bija šāda te, tiešās pārdošanas kantora. Un es vienā tādā, kur tirgoja putekļu sūcējs arī pieteicējās. Un tiešām, nu, es tur kādu brīdi biju, protams, tā biznesa karjera ļoti ātri izbeidzās. Tas ir to ūdeni, tos brīnumainos, Nē, man nebija ar ūdeni, man bija vēl savādāk. Tur paši tīrīja ķīmiski viss paklājas. Kā tu stāstīji, un, jā? Jā, protams. Cilvēki ņēma kredītus, bez maz maksāja gadiem, būdam paši nabagi, jo viņiem vajadzēja tos brīnumus. Es tajā laikā ļoti nopietni Edgar Poe pētīju. Ja? Tas bija pa tiem 40 latiem mēnesī, un par viņu ietekmēm uz latviešu literatūru, kas, starp citu, ir ļoti liels. Un, nu, man ļoti gribējās arī kaut kā Edgaram Poe atdot godu un cieņu un kaut kā, nu, mēģināju tur to visu sakombinēt. Un tā tur tāds neiedomājams sīkums saiet kopā un tā tas viss iznāca beigās. Ja mēs tikko dzirdējām kaut kādu zinām, man pieredze tur ir. Es nolasīšu kādu pikantāku ainu, pajautāsim, vai tā ir Arno pieredze. Sanita paklausīgi apsēžas, šampanietis puto. Viņi saskandina plastmasas glāzītes, izdzer triec par niekiem un kļūst tik labi. Šampanietis, migla un dzērvis. Arno? Un sievs skatās šo raidījumu, ko tu no manis gribi. Tas ir izdomāts. Izdomāts stāsts un personāžs. Bet... Nē, nu, īstenībā tas stāsts par šiem stopotājiem atkal, nu tā ir viena tāda pieredze. Ja? Agrāk bija tas laiks, tu brauci nemitīgi stopoju un visādas lietas tur notika. Arno, redz savu turpmākā rakstnieka vēl vairāk tojies augstās mākslas punktam rakstniecībā? Zini, es tev godīgi varu pateikt, es, kad par šo nu, tā nekādā ziņā nav augstā māksla. Es pat pasaku Dievs, ja? Nost, ja? Tā kā kaķis no ūdens.
pietiekams augsts. Man ļoti gribās, lai cilvēki arī drusciņi pasmējās par šo traģisko situāciju. Un tad varbūt arī mēs sāksim atcerēties, kas tajos 90. gados notika, jo šobrīd jau, man liekas, ir tāds tā kā vāks virsū. Ja? Tās sliktās lietas mēs negribam atcerēties, nu, kā nu, cilvēks aizmirst to. Un tad, nu, tā kā tāds baltais pleķis veidojās, ja, tajā atmiņā. Pie kā šobrīd strādāja no noslēpums? Viena ir tāda bērnu grāmata garāk, vairāk pusaudžiem, tā, tad, tāds piedzīvojums, es smējos, tāds, nu, atbild Harijam Poteram no Junzes, bet otra lieta, es rakstu vienu romānu, kas, kur faktiski būs varoņi tikai vīrieši. Ar ļoti dažādiem stāstiem man gribās uzrakstīt vienu tādu gabalu, kas varētu būt, nu, kā tāda atbilde nu, tam latviešu feministu stāstam par to, ka latviešu vīrieši ir lupatīgi, ka viņi nekam nedar, ka viņi ir tikai naktsargi un ka viņi neko dzīvē nevar sasniegt. Es kaut kā gribu tomēr parādīt, ka, nu, kādi tie latviešu vīrieši ir. Es jau nevaru sagaidīt. Vismaz es domāju, latviešu vīrieši noteikti gaidīju šo grāmatu, bet es skatos, ir jau daudz rakstnieku, kuri jau pabeiguši savus darbus un mums ir uz galda. Kas jauns? Jā, nu tad turpinot tēmu par vīriešiem. Mēs esam izdevuši grāmatu Rīkojies kā sieviete, domā kā vīrietis. Stīvs Hārvijs. Un šī grāmata ir iznākusi, nu, tā, pirms kāda laiciņa. Bet šobrīd tā ir kļuvusi par pasaules bestselleri, jo ir iznākusi filma. Tad Stīvs Hārvijs šobrīd Ziemeļamerikā ir vispopulārākā persona. Viņa filma ir skatīta pat vairāk nekā bada spēles. Un lūk, šis Stīvs Hārvijs, kurš ir profesionāls šovmens, kuram ir sava radio programma, gadiem stāsta sievietēm par vīriešiem. Un patiešām ļoti, ļoti interesanti. Viņš saka, ka visas sievietes vieno viena kopīga lieta. Viņas absolūti nesaprot vīriešus. Jums jāiemācās lūkas. Vīriešus motivē trīs vienkāršas lietas. Kas viņi ir? Ko viņi dara un cik daudz nopelna. Grāmata ir domāta gan tām sievietēm, kuras meklē savu īsto dzīves partneri, gan tām, kurām ir stabilas attiecības, bet vajadzētu tomēr šīs attiecības padarīt pavisam stabilas, kā arī tām, kuras ir precējušās un vēlas atgūt savstarpēju sapratni un vienkārši būt laimīgas ģimenē. Viņš ir ļoti trāpīgs, diezgan nesaudzīgs, un man gribētos nocitēt vienu viņa teikumu. Gudrie saka, pieredze ir nenovērtējama, bet žēl, ka mums par to ir jāmaksā ar jaunību. Vēl viens bestsellers. Pirms es aizēju gulēt, arī šo grāmatu es esmu jau rādījis. Arī Debijas romāns. Rakstnieks Votsons mums ir radījis spriedzes pilnu stāstu, kur galvenā varone katru rītu pamostoties savu dzīvi ierauga kā no jauna, jo viņa ir zaudējusi atmiņu. Šī grāmata šobrīd visā pasaulē ir atzīmēta kā viena no lasītājām. Grāmata nav tikai, kā teikt, spriedzes pilns piedzīvojums un nemiers un šaubas. Tā ir arī gudra grāmata. Un vēl tuvojas eksāmeni. Jauna grāmata valsts pārbaudes darbi latviešu valodā vidusskolai, kā sagatavoties eksāmeniem. Šo var izmantot patstāvīgi un arī iesakām skolotājiem, lai sagatavotu savus skolēnus. Šeit ir sakopot uzdevumi, kādi ir bijuši iepriekšējo gadu eksāmenos. Tad vēl kādu laiku veikalos nav bijuši zvaigznes atmiņu albumi, nu tie atkal ir izdoti un nu, skolas gadam tuvojoties beigām, varbūt patiešām vajag iedot saviem klases biedriem un izveidot šādus albumus. Ajengārs par jogu. Ajengāra grāmata jogas gudrība un prakse ir unikāla tajā ziņā, ka parasti grāmatas par jogu rietumniekiem raksta rietumnieki. Savu pieredzi. Arī mēs esam izdevuši 15 minūšu jogu ar disku, un es esmu pēc šīs grāmatas veikusi pirmās asanas. Bet šo grāmatu ir uzrakstījis guru, pie tam ārkārtīgi slavens guru. Ajengārs ir dzimis 1918. Gadā laikā, kad Indijā plosījās smaga gripa, un viņa māte, būdama stāvoklī, saslim ar gripu. Bērns piedzima distrofisks, kā viņš pats saka, tievām kājām un rokām lielu galvu un izspiedušos vēderu,
un bērnībā bija ļoti slims. Vēl pārslimoja tīfu un dažādas citas Indijā sastopamas kaitas. Kā pats autors saka, neviens viņu toreiz nemācīja, kā būt veselam. Un tad dzīve viņu saved kopā ar cilvēku, kurš viņam sāk rādīt pirmās jogas pozas. Un viņš visu savu mūžu pēc tam ir veltījis, lai izmantotu savu ķermeni, šo ārējo apvalku, un pieskartos tā saturam. Tas ir dvēselei. Ajengārs saka, ķermenis ir ierobežots un mirstīgs, bet dvēsele bezgalīga un mūžīga. Es strādāju ar dvēseli. Šeit ir ne tikai brīnišķīgi parādītas pašas jogas pozas, bet arī Ajengāra komentāri, kas paši par sevi jau ir liela vērtība. Un mazajiem vēl latviešu tautas pasakas, īsās pasakas. Nu, šo grāmatu es gribētu ieteikt visiem, kam vakaros atskan balstiņa, tu man palasīsi kaut ko, vai tu man palasīsi pasaciņu. Nāk māmiņu diena. Mīlu tevi māmiņu, vai man divas mazas rociņas vēl liela darba neprot tās dzejolīši. Būs gan bērnu dārzā, gan skolā jāskait, un beigās var arī uzdāvināt māmiņai, jo te taču ir tie skaistie vārdi, ko lai māmulītei veltu, rīt jau svētku diena klāt, uzzīmēšu sauli zeltā, steikšu viņai dāvināt. Un tiem, kuriem māmiņas arī tajos 90. un 80. Gados, par ko mēs runājām, no grūti sadabūtiem produktiem gatavoja brīnišķīgus našķus, noteikti patika šī grāmata, jo te nu ir visi, varbūt daudzās ģimenēs jau aizmirstie saldie ēdieni. Un es tevi tā mīlu, tā arī varbūt laba dāvana māmiņai. Te gan ir par zaķēnu nepaklausīgo pēci, kuram mājās viss nebija labi, gan jāmazgājās, gan jāvingro, gan mantas jāvāc, un viņš nolēma iet padzīvot pie draugiem, kā viņam gāja un kā viņš beidzot tomēr steidzās uz mājām, jo viņš saprata, ka mājās ir vislabāk, un viņš savu māmiņu mīl visvairāk. Kā jauka jums māmiņas diena, un lai grāmatas jūs iedvesmo. Bet tagad, protams, gaidītais ekspres konkurss. Kā autors ir nosaucis laiku, par kuru ir stāstīts Gardo vistiņu nedēļā. Mēs gaidām jūsu zvanus un pirmajam pareizās atbildes autoram šī grāmata būs balva. Savukārt visiem pārējiem lasīt gribētājiem visu nākošo nedēļu pēc šī raidījuma, jebkura apgādes vairs nābēc veikalā, šī grāmata ar 15% atlaidi. Atgādinu, ka jūs mūs varat redzēt jebkurā dienas laikā internetā mūsu mājaslapā dzīvīte.lv. Jā, tuvojās māmiņas diena un es novēlu jums to sagaidīt mīļu, jauku, siltu. Paldies, ka skatījāties, tiekamies jau pēc nedēļas. Visu labu!